Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evanģēlija, ko pierakstījis Jānis 10. Nodaļā. Tad Jēzus atkal sacīja, patiesi, patiesi es jums saku, es esmu durvis avīm. Visi, kas nākuši pirms manis, ir zagļi un laupītāji, un avis nav viņus dzirdējušas. Es esmu durvis, kas caur mani ieiet, tas taps izglābts, un ieies un izies un atradīs ganības. Zaglis citādi nemaz nenāk, kā vien lai zaktu, nokautu un pazudinātu. Es esmu nācis, lai tām būtu dzīvība un būtu pār pārēm. Es esmu labais gans. Labais gans atdod savu dzīvību par avīm. Algots gans, kam avis nepieder, redzot vilku nākam pamet avis un bēg, un vilks tās sakampju un izklīdina, jo algādzim avis nerūp. Es esmu labais gans, un es pazīstu savas avis, un avis pazīst mani. Tāpat kā tēvs mani pazīst, un es pazīstu tēvu, un savu dzīvību es atdodu par avīm. Man ir vēl citas avis, kas nav no šīs kūts, arī tās man ir jāatved, un tās dzirdēs manu balsi, un būs viens ganām pulks un viens gans. Tādēļ tēvs mīl mani, ka es atdodu savu dzīvību par avīm, lai to atkal iegūtu. Neviens to man neatņem, es to atdodu pats. Man ir vara to atdot, un man ir vara to atkal ņemt. Šo likumu es esmu saņēmis no sava tēva. Tā kunga vārds. Debes tēvs, mēs tev pateicamies, ka tu ļauj mums dzirdēt tavus vārdus. Mēs tevi lūdzam svētī mūsu tos pārdomājot un ļauj katram sadzirdēt to, ko tavi vārdi grib mums sacīt. Jo tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Kad mēs ieskatāmies kādās senās sprediķu grāmatās, tām visām ir raksturīga viena kopīga iezīme. Mūsu priekšgājēji mēdza nolasīt rakstu vietu, dot nelielu ievadu, un pēc tam vienmēr nosauca sprediķa plāna punktus. Nu, kā tad iecerēts izklāstīt attiecīgās svētdienas vēstījumu? Tad nu arī man gribas sacīt, ka šīs dienas pārdoma teksts lieliski sasaucas ar pavisam nesen nosvinētajiem neatkarības atjaunošanas, ja tā drīkst teikt, svētkiem. Un liek mums aizdomāties par ticības un kristīgās vēsts lomu, gan indivīda, gan visas sabiedrības vai tautas mērogā. Un tāpēc ir trīs plāna punkti, par kuriem gribētos pārdomāt. Proti, ko tad nozīmē Kristus darbs, ko viņš izdara, kā viņš izdara un kā mums to pielietot. Nu, es pirms tātad par šo Kristus darbu. Jēzus darbība jaunajā derībā tiek aprakstīta ar dažādiem vārdiem un jēdzieniem, bet droši vien divi no tiem ir svarīgākie, proti Dieva valstība un mūžīgā dzīvība. Tas ir viņa nākšanas mērķis. Un es gribētu vērst jūsu uzmanību, ka Dieva valstība, šis vārds valstība, tā tad nozīmē valsti, tautu, bet arī cilvēku kopību. Un no šāda viedokļa tieši Dieva valsts, Dieva tauta ir Jēzus mērķis. Šodienas evaņģēlijā tas parādās šajā tēlā par ganu, kurš sapulcina avis, vai citiem vārdiem, kurš ar savu klātbūtni un darbību panāk to, ka cilvēki, kas sākumā ir kā izklīduši katrs uz savu pusi, sāk vienā brīdī darboties kā viens veselums. Ir vērts to ņemt vērā, ka kristietība nepadara cilvēkus vienādus. Mērķis mūsu sludināšanai nav tas, ka eksistētu kāds ideālais cilvēka standarts vai īpašību kopums, un tagad visiem mums būtu jākļūst tādiem.
cilvēki ir un paliek dažādi. Bet Kristus galvenais mērķis vai viņa lielais sasniegums ir tas, ka būdami dažādi mēs tomēr spējam viens otru jaunā veidā piedzīvot. Viņš māca dažādiem talantiem apvienoties vienā miesā, vienā ķermenī. Kā mēs dzirdējām lasījumā, Pāvils, apustuls Pāvils lieto šo valodu par ķermeni, kuram ir dažādas daļas, dažādi locekļi. Iespējams, ka šodien viņš lietot mums labāk saprotam līdzību par daudzām, daudzām šūniņām, kas apvienojas, veidojot vienu organismu. Un tas īstenībā ir viens liels dabas brīnums, ja mēs tā aizdomājamies. Zinātne mums saka, ka sākumā katra šūna bija pat par sevi. Un šūnas, kas varētu tā arī mūžīgi savā starpā cīnīties, kādā brīdī apvienojas un sāk sadarboties tādā pakāpē, ka ir gatavas atteikties no savām privilēģijām, ja tā drīkst teikt, un reizēm vārda burtiskā nozīmē pat atdot savu dzīvību, lielā organisma dēļ. Tā ir tik cieša kopība, ka arī paša šūnas kļūst par kaut ko citu. Tās kļūst par daļu no daudz lielāka mēroga. Un tas ir viens no dzīvības lielajiem noslēpumiem. Un jautājums ir par to, kā tas notiek, ka tie, kas ir pretrunu sašķelti, apvienojas. Kā veidojas šī augstākā loģika, šī dzīvības gudrība, kas no vienas puses prasa pilnīgi visu, no otras puses arī dod pilnīgi visu. Kā tas, kas notiek organismā šūnu līmenī, var piepildīties arī cilvēku sabiedrības vai, ja gribat, tautas līmenī. Jā, man šķiet Latvijas valsts svētku kontekstā tas ir īpaši svarīgi, jo deklarēt, ka esam neatkarīgi un brīvi, ir ļoti svarīgi un tas ir viss sākums. Bet ir jāmācās to realizēt. Lūk, veselīgā organismā šūnas spēj sadarboties. Katra saņem to, kas viņai vajadzīgs un vienlaikus ir spējīgi dot. Bet tas nav pašsaprotami. Tur ir vajadzīgs kaut kas pāri par šīm atsevišķiņām daļiņām esošu, kas palīdzētu nedzīvot pēc principa katrs pats sev tuvākais, es domāšu tikai par sevi, bet ļauj tev atvērties kaut kam lielākam. Šādā nozīmē jēdziens grēks ir saistīts tieši ar šo, ka īstenībā būdams sabiedrības daļa, visu saņēmis no vides, kas man ir veidojuši, no Dieva, cilvēks kādā brīdī noslēdzas savā egoismā un līdz ar to arī netaisnībā. Citi rīkojas sautīgi, tad kāpēc ne es? Citi nedara pareizi, kāpēc man pūlēties? Bet ja tā ķermeņa daļas sāk uzvesties, tad sekas ir dramatisks. Vienā vārdā sakot, slimība, iespējams pat bojāja. Viss organisms nīkuļo, jo šūna nevar īstenībā pastāvēt viena pati, tāpat kā organisms nevar pastāvēt bez savām šūnām. Tad lūk, Bībeles tradīcija šo tēmu par to, kā mēs kā cilvēki varam vispār kļūt par kaut ko vienot. Šo tēmu skata jau kopš seniem laikiem, tieši caur šo gana simbolu vai līdzību. Dievs ir tas, kas gana savu tautu, un viņš to dara tādā īpašā veidā, tai vienīgajā veidā, kas patiešām viņa valstību vai valsti padara drīzāk līdzīgu vienam dzīvam organismam, kur visi sadarbojas, nekā kādai koncentrācijas nometnei, kur, kā mēs zinām, arī valda kārtība, bet nepastāv jau nekāda izaugsme vai cerība vai jēga. Lūk, kristietība nav ētikas mācība, bet gars. Kristietība ir
tas pamats, uz kā tad ētiku var reāli darbināt, kā viņa kļūst funkcionējoša. Cilvēks, kurš nav un nejūtas iekļauts, viņš vienmēr paliek ārpusē, sev un arī citiem par postu. Un runāt par to, ka vajag rūpēties par savu valsti un tautu un baznīcu un draudzi un vajag rūpēties par cilvēkiem savu līdzās, tā ir skaista runāšana. Bet tā nedarbojas, ja pamatā cilvēkam nav kaut kāda, kaut nedaudz reāla piederības un kopības izjūta. Jo es taču nevaru atteikties no savas dzīves, tikai tāpēc, ka kāds vienkārši nostājas priekšā un saka, ka man ir jāatsakās no tā. Tikai tad, ja es esmu tiešām piedzīvojis dziļi iekšēji personīgi ticu un zinu, ka mana dzīve ir daļa no lielāka mēroga, tikai tad mana domāšana mainās. Mainās man attieks, mana pieeja. Un uz to norāda otrs pieminētais jēdziens mūžīgā dzīvība. Jo, redziet, egoistam interesē tikai viņa sīkā dzīvība. Un tas liekas ļoti loģiski. Es gribu dzīvot, man ir jāpadomā par sevi, man vienalga, kas ar tiem citiem. Bet tieši tas ir strupceļš, jo mēs neesam vientuļas salas. Un tāds cilvēks, kas dzīvo šo savu mazo egoistisko dzīvību, sargādams un mēģinādams to uzskatīt par augstāko vērtību, ko vajadzētu paglābt, tas kā reiz to zaudē. Jo iespēja dzīvot nošķirtībā no kopības vienmēr ir ilūzija. Bet tā vietā evaņģēlijas saka, mums ir iespēja sekojot Kristumu piedzīvot, kā mūsu dzīves tiek izglābtas. Simboliski un praktiski mēs atsakamies no šī grēcīgā, no Dieva un cilvēkiem nošķirtā skatījuma uz sevi. Un mēs ieraugam, ka mēs esam piederīgi kādam pavisam vēl citam esības vai dzīvības līmenim. Kas salīdzinājumā ar tīri bioloģisko dzīvi, patiešām ir mūžīgs, pilnīgi cits mērogs. Kristīgie mistiķi, piemēram, apostols Pāvils un arī citi, runā par to, ka Kristus mies, tas nav tikai vārds, tā ir realitāte, un mēs varam kļūt par daļu no tās. Un kad es esmu daļa no Kristus, tad es iemantoju viņa dzīvību. Un šī dzīvība, kas tagad darbojas arī manī, patiešām nepāriet un nekad nebeidz. Un līdz ar to mana piederība viņam un viņa valstībai ir mana īstā nākotne, mana vienīgā cerība. Nu jā, bet kā tad Jēzus īsteno šo ganīšanu un kopības veidošanu? Un te atkal jāpiemin vismaz divi aspekti, kas šodienas tekstā spilgti parādās. Kā viņš mūs sapulcina? Vispirms viņš to izdara, un to ir svarīgi pamanīt, nevis tik daudz caur vārdiem, bet visu pirms un pāri visam caur savu piemēru, caur uzupurēšanos mūsu katra labā. Jā, lai cik tas banāli izklausītos, tā ir pilnīga taisnība, Viņš ir atdevis savu dzīvību, vārda burtiskā nozīmē, mūsu katra dēļ. Un ar to starp citu ar šo piemēru, viņš ir arī radikāli izmainījis priekšstatu par uzupurēšanās lomu. Par to, ko tas nozīmē un kādas tam ir sekas. Bet, protams, viņš arī maina šo situāciju caur personiskām rūpēm par katru kas pie viņa vēršas un viņam pieder. Viņš vēršas pie katra no sava ganām pulka. Šajos vārdos Jēzus pretstata derēto ganu īstajam vai labajam ganam. Un te atkal mēs varētu sacīt, nu, valsti vai jebkuru kopību. Var mēģināt vadīt, nerēķinoties ar katru sīko konkrēto cilvēku. To var nosaukt par reņģu ēdājiem vai muļķu zemes iemītniekiem, bet kas tā runā, tas nesaprot lietas būtību un faktiski ir nelga. Jo valsts jau nav nekas cits, kā tie konkrētie cilvēki. Lai ko tu par viņiem domātu? Viņi ir tie, kādēļ tu esi tas, kas tu esi.
Un tu vari viņus vadīt, it kā nerēķinoties ar katru no viņiem. Bet tad zini, ka patiesību sakot, viss iet pretī postam. Un tāpēc Jēzus māca pilnīgi citādu attieksmi pret varu, pret valsti, pret cilvēku kopību. Viņš saviem mācekļiem saka, kas jūsu starpā grib būt kungs pār visiem, tas lai ir visu kalps. Proti kungs, īstais dzīvības avots ir nevis tas, kas pakļauj un izmanto, līdz pēdējiem izspiežot sulu, kas nu vēl tajā organismā ir, bet kas patiešām rūpējas un dar iespējamu, lai viņam uzticētā valstība darbotos, lai katrs justos piederīgs, lai tur tā dzīvība būtu katram un ikvienam. Jā, derētais gans izmanto varu, bet viņš paliek distancēts. Savukārt labais gans investē sevi pilnībā citu labā. Viņš atdod visu, kā jau teicu, visu, kas tam ir, un tieši caur to viņš iemanto visu. Lasījumā mēs dzirdējām, kā pravietis Ezehiels jau rāda uz to, ko nozīmē īsta ganīšana. Viņš apsola, ka Dievs pats būs tas, kas mūs beigu beigās savāks kopā. Un ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka vienīgi mūsu radītājam, pēdējā nozīmē vienīgi viņam, patiešām interesē katrs konkrētais cilvēks, ko viņš ir veidojis. Visi vecās derības patriarhi bija klejotāji. Viņi dzenāja savus ganām pulkus un ganīja savas avis. Un tur viņi bija spiest iemācīties šo lietu, ka mana labklājība ir tieši turpinājums mana ganām pulka labklājībai. Ja mana savas iet bojā, tad arī es neesmu nekas. Mēs esam vienots veselums. Un Jēzus izsaka to ar ļoti zīmīgu tēlu. Viņš saka, es esmu durvis vai vārti, kas ved pie avīm. Redziet, mēs nevaram atjaunot attiecības ar citiem, ja mēs jūtamies kā starp plēsīgiem vilkiem, kuri to vien kāro, kā mums kaut ko atņemt. Nu kā tad tu vari īstenībā savu dzīvību un savu dzīvi veltīt kaut kam, par ko tev ir sajūta, ka īstenībā tev vienkārši grib kaut ko paņemt? Līdz ar to, kā man nonākt pie piederības izjūtas. Un lūk, Jēzus runā. Par to, ka viņš ir nācis, lai kļūtu par ceļu vai durvīm. Caur viņu es piekļūstu pie Dieva sākotnējā nodoma. Caur Jēzu es sāku izprast, kāda tad ir tā nākotne, ko Dievs ceļ. Un kas ir pats svarīgākais. Caur viņu es nonāku pie Dieva mīlestības uz mani. Un atkal es saprotu, ka tie ir tādi nolietoti vārdi, bet ir svarīgi atkal un atkal ik pa brīdim tieši tādā formā tos dzirdēt un sev pašam pateikt, lai cik tas izklautītos banāli. Patiešām tā ir taisnība. Dievs katru no mums mīl. Visā mūsu konkrētībā, visās mūsu nepilnībās, visā to, ko mēs šobrīd nemākam un nespējam. Tā ir tā sajūta, ko kristīgai baznīcai ir jādod cilvēkiem. Šī sajūta, ka tu un es, mēs katrs esam ieraudzīti. Ir kādas durvis, kas ved pie mums un no mums pie Dieva un citiem. Jo mūs dziedina ne jau pamācības un vēl jau vairāk bārieni, bet mīlestības un rūpa. Jēzus sludināja ne tik daudz ar vārdiem, bet ar darbiem. Jēzu uz mums runā kāds, kurš ir reāli, kā jau teicu, riskējis ar visu savu līdzcilvēku dēļ. Un tieši tāpēc viņa vārdi ir ar citu spēku un citu vērtību. Viņš saka, īstais gans ir tas, kas atdod pats savu dzīvību par savām avīm. Un Jēzus pirmie mācekļi to piedzīvoja ļoti uzskatām. Mums ir tam jāpievērš īpašu uzmanību, lai mēs to ielaistu savās emocijās un izjūtās.
Un kā jau teicu, Jēzus maina uzupurēšanās nozīmi. Jo, ja citas garīgās strāvas saka, ka galvenais dzīves smērķis ir atbrīvoties no ciešanām, tad Jēzus saka, ciešanas. Savā ziņā tā ir neizbēgama šīs dzīves daļa. Jo mīlēt tas nozīmē dot. Un dot. Tas nozīmē, ka tu riskē un atdod sevi. Šādā nozīmē ciešanas nav kaut kas, no kā par katru cenu jāizvairās, jo ir daudz lielāks mērķis. Un tā ir mīlestības pieredze, ko tu visu esi atdevis, bet arī visu esi ieguvis. Kristu mēs ieraugam kādu, kurš ir tik ļoti pievērsts katram no mums, kurš tik nedalīti atdod visu tam, lai mēs dzīvotu, lai mēs būtu sadzirdēti, lai mēs justos labāk. Ka tas ne tikai pats par sevi stiprina, ka mums ir kāds, kas tā pret mums attiecas, bet tas mūs iedvesmo sakot šim piemēram. Jēzus mums iemāca, ka dzīve var būt skaista arī tad, ja tajā ir daļa grūtība un nāks nest nastas un nav viegli. Pateicoties viņam, upuris no tādas dieva prasības kļūst par dieva dāvanu mūsu labā. Izrādās tikai tāpēc mēs dzīvojam, ka dievs nemitīgi atdod savu spēku. Ļauj mums būt. Jēzus pamanīja vienmēr konkrētos cilvēkus viņam līdzās. Un tam ir labs pamats. Ja Dieva valstība ir šāds vienots organisms, tad ik viena daļa tajā ir svarīga. Un viens no galvenajiem Jēzus sludināšanas tematiem, ko viņš atkārtoja atkal un atkal, bija tieši šis temats. Nedomājiet, ka Dievs ir distancēts valdnieks, kurš sūta savus pavēles no droša attāluma. Izjūtiet, ka Dievs ir drīzāk pielīdzināms tēvam, kas rūpējas un raizējas par ikvienu bērnu. Ikvienu, it īpaši, ja tam neklājas labi. Tas ir kā Dievs valda, nevis no augšpuses, bet no apakšas, nevis no tālienas, bet drīzāk no iekšienas, esot klāt visā, kas ar mums notiek. Un tieši tāpēc mēs zinām, ka mēs dzīvojam pasaulē, kurā mums katram ir tieša pieeja pie Dieva, pie tā, kas visu ir radījis, pie viņa valstības nodoma, viņa lielās ieceres. Jā, viņš no mums sagaida, ka mēs ar visu uzticību būsim līdzdalīgi pie viņa darba, bet pretī viņš dod, kā ar visu, kas viņš ir. Viņš ir uzticīgs mums, vienkāršiem, parastiem, kļūdu pilniem cilvēkiem. Jo nereti visvairāk jau nokauj tieši šī sajūta, ka īstenībā tu nevienam neesi vajadzīgs. Nu, izņemot, ja var no tevis kaut ko akurāti iegūt. Bet evaņģēlī vēsts, ko mēs šeit baznīcā pulcējamies kopīgi piedzīvot un svinēt, evaņģēlī vai labā vēsts ir tieši šī, kas saka, pat ja visi cilvēki no tevis novērstos un netiesā viņus pārāk, Jo var gadīties, ka viņiem viņu nastas ir nemazāk grūtas par tavējām, un tāpēc katrs tīri instinktīvi noslēdz savās interesēs un sāpēs. Pat, ja tā būtu, ka cilvēki no tevis novērstos, tad zini, ka ir durvis. Ir ļoti konkrētas durvis, ar kurām tu tiec nevis pie kāda cilvēka, bet tu tiec pie paša esības un dzīvības avota. Atver šīs durvis, un tu iziesi no sava izmisuma, un ieies pavisam citā pasaules izjūtā. Es nesaku, ka visas tavas problēmas pazudīs momentā, bet tu zināsi, tu dziļi iekšēji zināsi, ka tās nastas, kas tev ir nestamas, ir dieva redzētas, nav bezjēdzīgas, un beigu beigās lielais meistars visu rada, un dara labu. To Jēzus mums iemācīja. Dievs mūs sauc vārdā. Viņš pazīst mūs. Viņš dzird mūs. Mēs varam uz viņu paļauties.
Un te kā jūs saprotat, mēs esam nonākuši pie trešā plāna punkta, kā to visu pielietot. Un redz, te ir garīgās dzīves, lūkšana, rakstu un evaņģēlijas studēšanas, dievkalpojums, svētā vakarēdiena, milzīgā jēga. Jo evaņģēliju galvenais uzdevums ir neatstāt mūs vienus. Un evaņģēlija aicina uzdrošināties, prasīt palīdzību no tā, kas mūs ir aicinājis savā valstībā un savā ganāmā pulkā. Jūs zinat tās daudzās vietas evaņģēlijos. Cilvēki uzmeklē Jēzu, neatlaidīgi viņu lūdz, to dažkārt viņiem cilvēki traucē un neļauj izlausties cauri, bet beigu beigās viņi piedzīvo izmaiņas. Jo ja ir kāds, kas var palīdzēt, tad tas ir tas, kas mūs ir radījis. Un es vēlreiz uzsveru, ja mēs skatāmies uz sevi, nu ko tad mēs daudz varam? Ja mēs skatāmies uz cilvēkiem mums līdzās, sajūtas bieži vien arī ir diezgan bezcerīgas. Garīgā dzīve mūs aicina pacelt mūsu acis uz Dieva lielo nodomu. Un tad es saprotu, ka es nekur nepazudīšu, ka viss atrisināsies un taisnība nepaliks nepiepildīta. Un tie nav tikai vārdi. Aiz manis, ja tā drīkst teikt, stāv visa šie sība. Dieva darbs, Dieva klātbūtne. Tikai šī sajūta, protams, nerodas pati no sevis. Dievs dara savu darbu, bet ja mēs tam nepievēršam uzmanību, mums liekas, viss ir slikti. Bet ja mēs iedziļinamies Kristus vārdos, viņa klātbūtnes pieredzē, mēs piedzīvojam pilnīgi citādu pieredzi. Un tāpēc tas ir tas likumsakarīgais jautājums. Kā īstenībā ir ar manu dvēseles dzīvi? Kā es pabaroju sevi ar garīgo barību? Ne tikai attiecībā par to, kādam man ir jābūt, bet attiecībā uz to, kas ir mana būtība un kas ir mans spēks. Man ir nepieciešams ne tikai dot, bet arī ņemt. Visu pirms saņemt jēgas un piederības sajūtu, mīlestības sajūtu. To sajūtu, ka kāds ir gribējis, lai es tieši tāds šeit esmu. Un redziet, sākumā tā ir ticība. Tā ir tāda uzticēšanās un paļaušanās uz to, kas nav vēl ārēji redzams. Bet ar laiku tā kļūst par pieredzi. Atkal un atkal izejot cauri sīkām savas dzīves krīzēm, es saprotu, dažkārt ir ļoti grūti, bet kāds ir kopā ar mani. Sākumā man ir grūti noticēt, ka egoisms nav tas labākais ceļš, bet beigu beigās es iemantoju gudrību. Es saprotu, ka ceļš uz piepildītu dzīvi ir mazliet sarežģītāks, kā princips ņem un grāb. Ko vari. Tāpēc, ja mēs jautājam, kas man ir jādara, tad pirmā atbilde ir, man ir jāzina, ka man ir labais gans. Man apkārt ir citi ganītāji, kas to vien grib, kā mani aizdzīt vajadzīgajā virzienā. Bet ir viens, kuram ir vērts sekot. Kristus nav tikai teorētiska koncepcija. Tas ir tas pamats, kādēļ pasauli pastāv. Šis pamats iemiesojās Jēzū, parādījās Jēzū, lai mēs viņu atpazītu. Bet augšām celtais kungs ir klātesošs ikvienā mūsu dzīves brīdī un katrā mūsu dzīves situācijā. Ja gribat racionāli to saprast, tā ir tā loģika vai tas tā gudrība, kas caurauž visu pasauli. Tāpēc visā, kas notiek, Dieva prāts, Dieva vārds, Logos ir klātesoši. Un man tas ir jāzina. Es nekad neesmu viens. Nekad neesmu bez jēgas. Tad otra lieta ir, ka man ir ļoti personīgi un tieši jālieto šīs durvis. Man ir jāmācās lūgt vai moderni izsakoties komunicēt ar šo savas dzīves un dzīvības pamatu. Lai no abstrakcijas, ko kāds mācītājs man ir pateicis, vai kur es esmu izlasījis, ka tā esot, es nonāku pie personiskas pieredzes. Patiešām tā ir. Visa mana dzīve ir neparastas gudrības un Dieva klātbūtnes pilna. Dažkārt ir tā, ka
man vienkārši pietrūkst izlēmības atkal un atkal pie viņa vērsties. Man liekas, tas ir bezjēdzīgi, tas droši vien nedarbosies. Bet tā ir kristiešu nemitīgā cīņa. Vienmēr zināt, uz ko skatīties, kam pievērsties, ar ko sarunāties. Un treškārt man ir vajadzīgs praktizēt šo kopību, par ko mēs te runājam. Sākt to praktizēt arī dievkalpojumos un ir īpaši svētajā vakarēdienā, kur šī dzīvinošā dieva klātbūtne jau tagad darbojas vienā īpaši jūtamā, uzskatāmā veidā. Un atkal, man var nepatikt forma, man var dažkārt neuzrunāt kādas idejas, kuras es dzirdu, man var traucēt kaut kādas lietas, kuras nav pilnīgas. Bet es vēršu jūs uzmanību, ka pats šis fakts, ka mēs šeit esam kopā, tik ļoti dažādi cilvēki, tas norāda uz to, ka ir šis spēks vai šī gudrība, kas ir pāri individam, pāri mums pašiem, kas veido šo mūžīgo, lielo nodomu, mūžīgo dzīvi, kurai mēs pieslēdzamies jau tagad un kura tad nekad vairs nebeidzas, jo mēs esam vienoti ar to, kas ir vienmēr un mūžīgi. Lūk caur savu vārdu, gan brīdinot no posta, kas rodas, ja tu paliec grēkā, šajā egoistiskajā nošķirtībā no valstības likumiem un mērogiem, un no otras puses aicinot un mierinot, dodot cerību, ka manas vainas var tikt izārstētas, manas nastas var tikt atvieglotas. Es varu. Caur to man tiek dota iespēja aizvien no jauna, šķiet sākt dzīvi no jauna, pieredzēt, ka Dieva darbība vēl arvien ir īsta mūsu vidū. Un tā ir liela žēlastība, ka mūsu acis ir atvērts, ka mēs drīkstam dzirdēt šo vēsti, ka mēs drīkstam saprast, ka mēs šajā pasaulē neesam nejauši. Tas, ko citi sauc par nejaušību, patiesībā vēl arvien ir dziļāka veida likumsakarība. Te ir kāda dziļa Dieva gudrība, Dieva doma, jau pie pašas radīšanas, kādēļ mēs katrs šeit esam. Un Dievs mūs ir sapulcinājis šajā dievkalpojumā vieniem asli dēļ. Lai mums atgādinātu to, lai mēs nenonīktu savā ikdienības haosā, kur varbūt sajūta ir pilnīgi citāda. Mēs sanākam šeit, pakāpjamies mazliet kalnā, lai ieraudzītu, kas mēs patiesībā esam. Dieva mīļotie bērni. Te ir vieta, kur mēs esam aicināti tikt atbrīvoti no izmisuma un eksistenciālās vientulības. Un vēlreiz durvis nav citi cilvēki, durvis ir dzīvais Kristus. Un tad, kad mēs viņu esam piedzīvojuši, mēs varam doties un dzīvot, veidot lietas ar citu pārliecību un citu spēku. Tas ir tas veids, kā baznīca, un mēs katrs varam kalpot savai tautai un beigu beigās visai pasaulē. Āmen.